Tā aizvēl labi no izlūkošanas dokumentu noplūdes, kar ne tikai pašu amerikāņu nacionālo drošību, bet arī jau pieminētos Ukrainas pretuzbrukuma plānus un iespējams nepieciešamību tos mainīt. Arī par Ķīnas lomu miera veicināšanā par to visu šorīt izvaicāsim Eiroparlamentārieti Ivaru Ijebu. Labrīt! Jā. Labrīt! Labrīt! Kā jūs teikt, vai šie noplūdušie dokumenti Pentagona var izrādīties nepatīkams šķērslis, traucēklis šajos plānos, par ko visi rietumu pasauli šķiet tā kā zumoši gaida tādā zemajā startā, kad varētu notikt kaut kādas izmaiņas frontē? Jebkurš karš ir gan informācijas, gan dezinformācijas laiks, un līdz ar to mums ir patiesībā diezgan grūti pateikt, no kurienes tas ir nācis. Ir skaidrs, ka kaut kāda daļa tās informācijas ir acīmredzot patiesa. Tas ir vismaz tas, ko mēs dzirdam no dažādiem Pentagona cilvēkiem, bet kaut kāda daļa ir nepārprotami viltota. Un tad ir jautājums, kāda ir tā proporcija, bet ja runa ir par to, kurā vietā Ukraiņi plāno savu pretuzbrukumu, tad es saprotu, ka Ukraiņiem vienkārši kaut kādā mirklī ir jāpieskaņojās tam, ka varbūt kaut kas ir nācis klajā nepatīkams viņu pusē. Bet ir skaidrs arī tas, ka tas galvenais vēstījums jau ir un paliek, proti, ka rietumi vienkārši nepietiekoši apgādā Ukraiņus ar munīciju. Un tas arī tur diezgan skaidri parādās, un tas ir piedošana vēstījums mums visiem. Jā, sevišķi par pretgaisa aizsardzības sistēmām, kas izskanējušas kā tie vāja punkti, diemžēl par spīti to sekmīgi eit kā darbībai līdz šim. Bet vai jums šķiet, ka teiksim, Eiropai kopumā šī noplūde kaut kādā mazliet jaunā gaismā vai spilgtāk palīdzēja ieraudzīt šo problēmu, jo it kā jau par to tiek runāts visu laiku? Vai tas kaut kādu svaru var spēlēt arī kaut kādos tālākos lēmumus? Daudziem vienkārši šī informācija liekas autentiskāka, bet es domāju, ka tas jebkurā gadījumā strateģiski neizmainīs šī brīža attiecības Ukrainā, jo ir skaidrs, ka Krievija, kā jau mēs to dzirdējām, iet šo izdedzināto zemi laiks Ukraiņi plāno šo savu vasaras pretuzbrukumu vai pavasara pretuzbrukumu. Un, protams, rietumu funkcija tajā visā vienkārši maksimāli viņiem palīdzēt. Viena no problēmām, cik es saprotu, ir tas, ka tur ir nākušas klajā, kas gan varētu būt nepatīkami Pentagonam, informācija par to, kā viņi iegūst informāciju no satelītiem. Un tas ir pietiekoši, acīm redzot, nepatīkami, bet es domāju, ka tas strateģiski neko neizmainīs. Kā ir ar Eiropas parlamentu, varbūt iemiesojot visu Eiropu apņēmību, turpināt sniegt Ukrainai atbalstu? Šeit, es domāju, arī šos vienotos ieroču iepirkumus Ukrainai, par ko jūs tādu kritiku esat diezgan arī izteicis. Es pats esmu ar to nodarbojos joprojām un turpināšu nodarboties tuvākos divus mēnešus, to, lai Eiropa vairāk savu naudu liktu iekšā bruņojumu iepirkumos, tai skaitā, lai kompensētu tām valstīm kā Latvija, kas ir ievērojama daļa no savu bruņojumu jau nodevusi Ukrainai. Ne visas valsts to ir darījušas, līdz ar to es domāju, ka mēs esam nepārprot pelnījuši lielāku Eiropas atbalstu šajā visā pasākumā. Problēma ir ļoti lielā mērā arī par ražošanas kapacitātēm. Ne tikai par to, ka nauda būtu vai nebūtu, bet pat ja tev tā nauda ir, tev vienkārši nav ko nopirkt. Runa ir par tām pašām 155 mm artilērijas lādiņiem, vai ne, kas ir ļoti liela tēma, kuri Ukraiņiem ir milzīgos daudzumos nepieciešami, jo Krievija, protams, viņiem pretī ir arī ar savu industriālo jaudu. Jautājums, cik lielā mērā Eiropa spēja viņiem palīdzēt ne tikai ar naudu, bet arī ar tām ražošanas kapacitātēm. Un tur mēs netiekam cauri vienkārši kā Eiropa. Tur mums ir nepieciešami arī mūsu transatlantiskie partneri. Un tas lielākais kautiņš Eiropas parlamentā, ja var teikt, ir tieši par to. Tur ir tādi deputāti kā es, kas iestājās par to, ka amerikāņiem ir jābūt iekšā tajā spēlē, jo gal galā viņi ir Eiropas drošībai ļoti svarīgi. Bet tur ir citi kolēģi, kas saka, nē, mums viss jāpatur tikai Eiropā, jo mums pašiem savu kapacitāti jāveicina un nedosim neko nevienam citam un tā tālāk. Bet kopumā, tas, kas notiek pēdējā mēneša laikā, arī no tā, ka ir iedoti tur tie, ja nemaldos, 4 miljārdi tajā Eiropas miera programmā tieši šim nolūkam, Eiropa dos naudu, cits jautājums, vai par to naudu būs ko nopirkt. Jā, tas nepārvērtīsies, par ko arī daudz runāts par šādu ilgstošu novārdzināšanas karu, kas ne tikai sākotnēji kā ar sankcijām iecerēts pret Krievijas agresoru valsts ekonomiku vēršoties, bet arī, protams, ne tikai ar enerģētikas apgādi, bet ar šādu militāro industriju domājot pašas Eiropas ekonomiskām spējām. Mēs nevaram nekādā veidā ieteikt vai mudināt Ukraiņus atteikties no tā plāna vienkārši izspiest agresoru no savas teritorijas. Kamēr tas nebūs izdarīts, tikmēr, acīmredzot, mums nāksies viņiem palīdzēt, un tas ir tas, ka mums ir jāgatavojās visiem, tā skaitā arī Eiropas Savienībai, kas jau patiesībā nekad nav bijusi īpaši uz militārām lietām tendēta organizācija, bet pēdējā gada laikā viņi ir sapratuši tomēr, ka bez šitādas militārās un cietās drošības Eiropai nekāda baigā nākotne nav.
Vēl viens aspekts, protams, daudz tiek runāts par šo te starptautisko tribunālu, kas iztiesātu Krievijas agresijas noziegumus. Vai un kas pēdējā laikā Eiropas parlamentā par šo tiek runāts? Skaidrs, ka visu laiku tiek brīdināts, tas būs garš process, tas nebūs ātri, tas nebūs arī juridiski vienkārši un tomēr. Jā, tas ir domāts kā īpašs jauns formāts, kurš būtu, nu, kā saka, starptautiskā krimināla tiesa plus. Īpaši jauns formāts, tieši tāpat kā Nürnberg bija jauns formāts tajā mirklī, kad tas tika veidots. Nu, es domāju, ka Latvijas pozīcijai tur ir jābūt ļoti stingrai, jo lai nu kas, bet nu, mēs esam ieinteresēti starptautiskajās tiesībās un starptautiskajā tiesiskajā kārtībā vairāk kā viena otra cita valsts, un līdz ar to mums tajā ir jāpalīdz. Nu, šobrīd tas aktuālais uzdevums ir, kamēr vēl šī Krievijas agresija notiek, ir vākt pierādījumus. Tā lielā lieta ir tas, ka tie cilvēki, kas ir uz vietas, tai skaitā arī visādi, nu, izmeklētāji, prokurori un tā tālāk, kas ir sūtīti no Eiropas valstīm uz Ukrainu, viņi vāc un dokumentē tās visas Krievijas zvērības, kas tur ir notikušas, lai tajā mirklī, kad pienāk laiks tam tribunālam, lai tajā mirklī mums ir dokumentus galda. Par vienu citu ļoti būtisku globālu spēlētāju par Ķīnu, tālu no Eiropas, bet ļoti ciešās saistēs gan ar Ameriku, gan ar Eiropu, tas viss ir. Un, kā jūs teikt, kāda pašlaik ir īsti Ķīnas loma šajā konfliktā, jo mēs vienmēr tā kā kaut ko zinām, kaut ko minām, kaut ko nojaušam, bet nu arī pašlaik, jā, Ķīnas prezidents ceturtdien izteicies pēc sarunas ar Francijas prezidentu, ka nu, būtu laiks atkal pievērsties šo sarunu, miera sarunu jautājumam, nu, uz ko tas īsti ved? Ko grib Ķīna? Mēs varam saprast. Ķīna spēlē pati savu spēli. Ir skaidrs, ka viņai nemaz tik lielas lojalitātes pret Krieviju nav, bet vienlaikus viņa Krieviju izmanto kā savu faktiski aģentu. Bet, protams, tā lielā pretstāvēšana, kur mums visiem arī Eiropā būs vienā mirklī jāieņem pozīcija, ir tas, ka Ķīna gatavojas diezgan tiešai konfrontācijai ar ASV. Un līdz ar to arī šis Ukrainas karš mums ir jāskata drusciņ plašākā kontekstā, neizslēdzot to, ka nu, mēs nekādā gadījumā nevaram ļaut Ukraiņiem pazaudēt, jo tad nākamā būs Taivāna. Un tad aizies pietiekoši daudz dažādas, tai skaitā arī Ķīnas ambīcijas risinātas ar militāriem līdzekļiem. Bet, ja raugās uz Ķīnas tādu kopējo pozīciju, nu, Ķīna spēlē gudrāku spēli atšķirībā no Krievijas, kas ir, godīgi sakot, globāli norietošs spēks. Ķīna, diemžēl, nav globāli norietoša, viņi ir augšupējoši, kas nozīmē to, ka nu, tur ir pietiekoši daudz jautājumu, kāpēc mēs esam kļuvuši daudzās lietās tik ļoti atkarīgi no Ķīnas, kas arī ir piedošana viena autoritāra valsts, kas ir pietiekoši bīstam saviem kaimiņiem. Nu, runa ir, piemēram, par kaut ko to pašu nu, zinu, vācu eksportu, piemēram. Jo mums ir tās draudzīgās attiecības, un tas, ko mēs redzējām pagājušajā nedēļā, tas ir ļoti lielā mērā saistīts ar to, ka Eiropa ir daudzos aspektos kļuvusi atkarīga no Ķīnas ekonomikas. Un tur, protams, neiet runa šobrīd par kaut kādu militāru konfrontāciju, bet tas, ka Ķīna ir pavisam citas ambīcijas un tas, ka viņi ir gatavi tai skaitā izmantot Krieviju, izmantot Āfrikas valstis kā savus aģentus, lai vienkārši vairotu savu globālo ietekmi, es nedomāju, ka tas ir Eiropas interesēs. Pie tam pagājušajā nedēļā, es domāju, tas bija ļoti daudziem diezgan bēdīgi skatīties uz to, kā Francijas prezidents, kurš laikam iedomājās, ka viņš spēja pārstāvēt Eiropu viens pats ar savu viedokli, patiesībā pārstāvēdams tikai Franciju un Francijas valdību, kā viņš koķetēja ar to Ķīnas vadību, vienkārši tikai tādēļ, lai tādās vecās labās golismu tradīcijās parādītu kaut kādu žestu amerikāņiem, redz, cik mēs esam patstāvīgi, vai ne? Bet, diemžēl, mēs Eiropā tieši cietās drošības aspektā neesam patstāvīgi. Mums ir šie transatlantiskie partneri vajadzīgi, un piedošana dažiem Eiropā tas joprojām nav pielicis. Bet ir kaut kādas nebūtu kārtis pašai Eiropai, vai faktiski nekādu, lai šo Ķīnas pozīciju ļautu pārbalansēt, nu, tās mūsu domāšanas tās, nu, tās starptautiskā taisnīguma atjaunošanas virzienā. Nu, mums kā minimums nevajadzētu baidīties ar ķīniešiem runāt kā ar līdzvērtīgiem partneriem, jo skaidrs, ka viņiem ir vajadzīgs daudz kas no Eiropas, viņiem ir vajadzīgs Eiropas tirgus. Un otra lieta ir, mums ir jādomā par to, kā kļūt mazāk no viņiem atkarīgiem, jo mēs zinām, ka šobrīd lielā tēma ir zaļais kurss. Mums vajag baterijas, vai ne? Nu, visās iespējamās jomās mums vajag baterijas. Un visi labi zina, ka kaut kā 95% litī eksporta, kāds mums ir, arī litī importa no citām valstīm, nāk no Ķīnas.
kas nozīmē to, ka no kā mums tad tas zaļais kurss, ja mēs nebūsim visu laiku ļoti, ļoti cieši saistīti ar Ķīnu, tas būtu jāmaina. Jo nu, Ķīnas stratēģija ir krietni viltīgāka nekā Krievijas stratēģija. Ķīna tādā ziņā ar dažādiem, pirmkārt jau kreditēšanas, ar dažiem ekonomisko attiecību instrumentiem, ar dažādiem tirzniecības līgumiem, patiesībā šķeļ rietums. Tā ir tā viņa lielā cerība, un es domāju, ka šobrīd to noteikti nevajadzētu darīt, lai ko tur arī nedomātu Makrons. Vēl runājot par reģionu kopumā, par NATO paplašanāšanos, Somija jau tātad pievienojusies. Par Zviedriju jautājums, kādu likmi jūs liktu, cik drīz tas notiks, viņas samita kontekstā runājot, vai tur tā skaidrība jau būs pavisam droši viesta vai vēl ne? Nu, tas ir tas, par ko mēs metam krustus un izsakām cerības, ka tam vajadzētu notikt jūnijā Viļņā. Jo no skaidrs, ka no, tur ir mazliet, tā kā saka, arī tas Turcijas vēlēšana konteksts spēlē iekšā, kur vienkārši turkiem ir vēlēšanas un pat pretējais prezidents grib viņus uzvarēt, tai skaitā arī rādīdams cietu mugurkaulu attiecībā uz no tiem, ko viņš pats uzskata par teroristiem, kas atrodas Zviedrijā, bet cik es saprotu, kaut kāds diplomātisks risinājums tur ir saskatāms, tā ka, nu, gribētos domāt, ka tad ar to Viļņas samitu, tad Baltijas jūra gandrīz pilnībā kļūst par vienu NATO iekšējo jūru. Mētām krustus, kā jūs teicāt. Tieši tā. Par pašmājām runājot, nu, tad tepat arī maijs, kad oficiāli prezidenta, valsts prezidenta vēlēšana kandidāta nosaukšanas tie datuma rāmis jau tuvojas, bet tā sistēma, nezinu, ka to nenosauc agrāk, un kā jūs to saskatāt, ka šobrīd arī neviena no tā partija īsti skaļi, skaidri par saviem kandidātiem nerunā joprojām. Tas nav tā neatbilstoši. Nu, ja jūs atceraties, mēs jau pirms kādu laiku izgrozījām to, lai viņi vismaz divas nedēļas iepriekš ir spiesti tos kandidātus nosaukt. Vismaz. Vismaz divas, jā, jā, jā. Jo pašas tās vēlēšanas laikam būs 31. maijā, bet jānosauc ir no 9. līdz 13. Nu, es domāju, ka tagad jau, kā mēs to zinām, atsevišķi kungi ir pateikuši, ka viņi tagad pēc lieldienām nosauks savu kandidēšanu vai nekandidēšanu, tad jau mēs redzēsim tos cilvēkus. Es domāju, ka drīzāk jāskatās uz to rezultātu. Ņemot vērā visu to kopējo globālo situāciju, man vismaz liktos, ka koalīcijai tomēr vajadzētu vienoties par vienu kandidātu un neļaut mums ievēlēt, tur es nezinu, prezidenta Rošļikova balsīm, vai ne? Lai arī cik tas varbūt kādam nebūtu izdevīgi un interesanti kaut kādā mirklī. Vai tas ir Egils Levīts, vai tas ir kāds cits, nu, tas jau, kā saka, lai no kungi paši tur lemj, un tas process jau notiek, kaut arī viņš nav publisks, protams, ka tur visu laiku notiek kaut kāds spēlīts kuluāros, par kurām es neko daudz nezinu, bet es domāju, ka koalīcijai vajadzētu būt vienam kandidātam. Kādas pašlaik jūs teiktu ir Levīta kunga iespējas vispār gribēt sevi pozicionēt kā kandidātu, ko viņš pagaidām ir atturīgi vērtējis arī? Es domāju, ka viņas nav drošas, bet viņas nav arī bezcerīgas. Nu, tur es domāju, ka pietiekoši daudz, kas nu, skaidrs, ka nu, Levita kungam attiecībā no ļoti daudziem citiem kungiem jau šobrīd ir 40 plus balsis. Saimā, vai ne? Tiem pārējiem, kas nāks, vajadzēs sākt vākt no nulles. Jautājums, vai viņš un viņa padomnieki spēlēs to pašreizējo kapitālu kaut kā izmantot tajā tālākajā spēlē, un vai tad viņš pārvilks pāri tam 51. No acīm redzot, nu, tas izšķirsies tuvākās nedēļās. Mm. Un īsumā vēl par informācijas atklātības ierobežošanu arī esat kolēģiem radios teicis kritiku, protams, par to, bet šis jautājums par to izdiskutēšanu par informācijas pieejamības ierobežošanu, tas ir jautājums par to, kāpēc mēs vispār ik pa laikam nonākam pie šī jautājuma. Tā jau nav pirmā reize, kad drošības likuma grozījumi tiek veikti spēcdienestiem, protams, viedoklis, kā šī sistēma jāsakārto. Nu, steidzamība laikam nav tas īstais risinājums šajā gadījumā, bet kāpēc vispār parādās šī vēlme, vai tā ir vispār pamatota? Nu, stingrāk padarīt vēlme. Es tā spēcdienestu vēlme tajās četrās kategorijās salikto informāciju ir saprotam, jo tā mēs arī Eiropas Savienībā un Eiropas parlamentā tā to informāciju klasificējam. Cits jautājums ir, vai politiķi ir spējīgi šajā gadījumā Nacionālās drošības komisija to publiski nokomunicēt, kas tur notiek. Un ja viņi baidās no šīs nespējas to nokomunicēt, tad viņi uzliek steidzamību un ātri dabon to, nu, cerībā, ka tad, kad tas būs pieņemts un pamanīts, ka tad jau viss būs beidzies un neko jau mainīt vairs nevarēs. Nu, tas, paldies Dievam, ir apturēts, nu, raudzīsimies, kā tas notiks. Es saprotu, ka kaut kad šīs nedēļas beigās laikam ir tas galējais priekšlikuma iesniegšanas termiņš Saeimā, kur, nu, gribētos cerēt, ka tas būs tomēr arī žurnālistiem un NBO draudzīgāk. Nu, ko, paldies par jūsu komentāriem visai plašā lokā, no paldies Ķīnas jums. Līdz transatlantiskiem partneriem ASV un pāri mūsu pašu politikas aktualitātēm, Ievars Ieps, Eiropas parlamenta deputāts.